30 gadu pēc kara, 30 gadi, jā, 46, 56, 76, jā, apmēram 30 gadu pēc kara. Nu, valsts vietējā vadība beidzot saprata, ka kaut kas ar Vecrīgu ir jādara, ka tā nevar. Jo kas tad līdz tam Vecrīgā bija? Kāpēc šī problēma sāsinājās? Vecrīgā bija tik daudz katlu māju. Tehnikums, lai nemaldos, 1 vai 2. Noliktavas, kas tik daudz pievilka transportu, ka nevarēja vairs tālāk gaidīt. Piemēram, bija vienreiz tāds laiks, nu, kur tie gadi, 60 gadi droši vien, kad pa Ļeņina ielu Vecrīgā gāja trolejbusi. Ārprāts, pa to šauro vietu. Cilvēku, tur trotuāri bija jātaisa mardziņas, lai trotuārs šaurs, masu, trolejbus tur pat iet cauri gāja. Kaut arī visapkārt aizlieguma zīmes, automašīnu vairāk nekā tirgū. Un kā tad nebūs? Jo nelielā teritorijā šeit strādā 31 000, mācās 8 000, dzīvo vēl 12, un katru dienu te ierodas pār10 000 ekskursantu un turistu. Mums nebija varbūt tās sajūtas, kur sākas un beidzas Vecrīga. Mums nebija šīs te robežas. Tas bija centrs, tāds centrs, kura varēja atrasties tādas jau noplukušas vecas ēkas, kas neizraisīja nec estētisku baudu, nec varbūt kādu īpašu interesi. Un nebija arī šīs apziņas un izjūtas, ka tas ir kaut kas vērtīgs, ka tas kaut kas izcils. Zinātniski pētnieciskajā jomā tā pilsētbūvniecības laboratorija, kuras mērķis bija izstrādāt reģenerācijas projektu, tā bija tā kā jauns veidojums, kas varētu nodarboties konkrēti ar vēsturiskā mantojuma izpēti, rekonstrukcijas, restaurācijas problēmām, protams, tādā pilsētbūvnieciskā griezumā. Arhitektu grupa Edgara Pučiņa vadībā izstrādā Vecrīgas reģenerācijas projektu. To priekšlikumi kara vētru izpostīto celtņu atjaunošanai un gadsimtu krātā uzslāņojuma atsekšanai. Celtniecības komiteja bija mums naudas devējs, viņiem bija jāatskaitās. Viņus ne sevišķi daudz tas interesēja, dabīgi, jo lielos vilcienos visi jau noteica Maskavu, vai ne, ko un kā, vai ne. Mums bija tā priekšrocība, ka mēs varējām izdomāt savas tēmas, bet mums vajadzēja labi pamatot, un tad mēs viņu tā teikt izdzinām cauri priekšniecībai, jo viņiem lielā mērā tas bija vienalga, ko mēs darām. Manuprāt, tas bija kā Vecrīgas apzināšana, kas ir palicis mantojumā, kādās stāvoklī tas viss ir, un kā jau pilsētā, kurš ir mainīgs organisms, attīstās, vajadzēja domāt, kādā veidā gan saglabāt vecās stupstānes, gan kādā veidā aizpildīt tukšās vietas, kas jau kara laikā vai cita apstākļu dēļ bija gājuši bojā. Mūsu projektā tika risināti Vecrīgas pilsētbūvnieciskās veidošanas
uzdevumi. Starp svarīgākiem no tiem varētu nosaukt kā pirmo Vecrīgas plānojumu un telpiskās struktūras reģenerāciju, tālāk mērķtiecīgu funkciju pārkārtošanu un to kvalitātes celšanu. Svarīgs Vecrīgai ir transporta un gāju kustības pārkārtošanas jautājums. Šis Vecrīgas reģenerācijas projekts faktiski ir daļa vai sastāvdaļa vai turpinājums Rīgas ģenplānam, kas, ja nemaldos, tika izstrādāts 1976. gadā, un kur Vecrīga tika iekļauta kā Rīgas centra sastāvdaļa. Galvenās idejas bija tieši vēsturiskā, pilsētbūvnieciskā, tās destruktīvi pārveidotā tā visa veidola atgriešana, ieskaitot rāslaukumu, un tur tad bija funkciju sakārtošana, izvirzot prioritārās, kas ir vajadzīgas tādas vecpilsētas attīstībai un normālai funkcionēšanai. Mēs Vecrīgas tā reģenerācijas projekta ietveros devām kaut kādu savu, var teikt, abstraktu vīziju, kas tur pēc formas varētu būt, bet tas jau nebija iecirsts akmenī, kad tieši tādam arī jāizskatās konkrētam objektam. Un vispār projekts jau tika risināts sistēmā, ne jau tikai atsevišķi objekti. Man liekas, ir kļūda visiem mūsdienu arī plānotājiem un tā tālāk, ka viņi neuzskata, ka Vecrīga ir kā piemineklis. Iedomājieties, kad kaut kādu tādu prastu piemēru, kad ir kaut kāda muzejā, kaut kāda milzīga vāze vai kaut kas, un kam ir sašķēdīta gabala vai ne, bet viņi kopumā uz viņu jāskatās ir. Un bieži vien uz to sistēmu mēs tā neskatāmies, laikam, tāpēc mums dažkārt arī visādas kļūmes rodās. Un lūk, projekts risināja, kā šīs vietas konkrēti kā to šo struktūru atjaunot, lai būtu ansambļa kvalitāte. Vecrīgas reģenerācijas projektam, kā jau minēju, bija veikti tie priekšdarbi, un tas izējas materiāls, kas bija uzkrāts kartotekās, milzīga apjoma, katrai ēkai sava uzskaites kartīte. Izējas materiāls, kas bija pilsētbūvniecības plāni. Pateicoties šiem plāniem, pamatnēm, tika veidots grafiskais materiāls. Nākošā sadaļa jau bija konkrētā situācijas analīze, kur bija apkopoti un izdarīti secinājumi par esošo Vecrīgas stāvokli uz pētniecības un projekta izstrādes uzsākšanas brīdi. Katrai šai sadaļai bija pievienots grafiskais materiāls, kas bija uz milzīgām planšetēm izstrādāts, rasējot ar rapidogrāfiem, tajā laikā jau tomēr parādījās. Tas jau nebija tikai ēkas, bet tas ir, tur ir dzīvi cilvēki, gan dzīvo, gan strādā. Un kāds būtu tas pareizākais ceļš iedvest dzīvību tam organismam. Projekta pilnā nosaukumā tātad ir Vecrīgas reģenerācijas projekts. Pievēršat uzmanības vārdam reģenerācija. Tātad tā ir pamata ideja, kad mēs atjaunojam dzīvību. Mēs atjaunojam dzīvību. Kādā formā? Jā, pēc iespējas vecā formā, bet dzīvību. Nevis tā, lai būtu mirusi vieta. Patiesībā sakot, tas ir īstena pilsētbūvnieku uzdevums. Domāt ilgā perspektīvā, nevis īsā. Tas bija laiks, kad mainījās attieksme pret kultūras mantojumu kopumā. Un ne tikai pret atsevišķiem objektiem, arhitektūras pieminekļiem, bet tas bija pret jau kompleksiem un pilsētbūvnieciskiem veidojumiem. Un, manuprāt, Edgars Pučiņš ļoti veiksmīgā brīdī atrada iespēju savas idejas
arī realizēt šādā projektā. Tas, ka reģenerācijas projekts bija viņa mūža darbs, un ar to viņš, man liekas, dzīvoja, pat nebija tā kā uztverams darbs, tā bija tāda milzīga misija droši vien, ka viņš to tā arī uztvēra. Tas deva iespēju arī ļoti daudz izdarīt tādus secinājumus un tādas ievirzes, kuras varēja izmantot turpmāk. Nu, par Puķiņu varētu teikt, ka viņš arhitektu saimē bija viens no faktiski pats pirmais vecrīgas atjaunošanas entuziasts. Jo pirms tam jau tā kompleks, pa vecrīgu kompleks tā netika. Atsevišķiem objektiem bija tikai runāts un tā. Edgars Puķiņš bija, var teikt, vecrīgas reģenerācijas projekta aizsācējs un dzinējspēks, kurš saliedēja pārējos šajā projektā iesaistītos un virzīja. Vadītājs katrā gadījumā projektam bija viens, un tas bija Edgars Puķiņš. Andrejs Holcmanis to varētu uzskatīt par līdzautoru, un šīs te vēsturiskās smagākās sadaļas radītāju. Holcmanis nebija tieši laboratorijas sastāvā, ne? Viņš bija piesaistīts, viņš rakstīja vēsturisku daļu, ne? Jo dabīgi viņam bija visi tie materiāli. Ļoti inteliģents, ļoti erudīts, muzikāls. Ļoti daudz viņš zināja par visiem vērtīgiem arhitektūras pieminekļiem visā valstī, ne tikai, es zinu, ka agrāk, ja kaut ko vajadzēja kultūras ministrijai kaut ko skaidrot par pieminekļiem, bieži vien atsūtīja kā konsultantu, kā jautājumu risināšanai atsūtīja Holcmanu. Edvīns Burkovskis, viņa pienesums bija arī tādā ziņā, ka viņš piedalījās varbūt vairāk jau ar savu pieredzi. Tajā laikā viņam jau bija uzkrāta pieredze gan projektēšanā, gan pilsētbūvniecībā. Un viņš bija tāds izcils darba rūķis. Es viņu atceros vienmēr ar cigareti zobos un ar ļoti stipras kafijas tasīti. Un no rīta mēs nācām uz darbu, un Burkovska kungs jau tur sēdēja priekšā un jau kaut ko ļoti vienmēr smaidīgs, vienmēr tāds apmierināts. Un vispār jau mēs viņu saucām par Puķiņa adjutantu. Darba laikā ne Puķiņš pats, ne es jau īsti nevarējām pastrādāt. Telefona zvani, kaut kur jāiet, ir kaut kas jāmeklē, jāiet uz arhīviem, tad ir kaut kāda sanāksme kaut kur. Varbūt tas īstais, melnais tas darbs, tas tika darīts tikai pēc darba. Puķiņš bija ļoti spēcīga personība, un arī viņš bija nenogurdināms darbā. Bet, ja viņš brauca komandējumā un atgriezās ar rīta vilcienu, tad no vilciena viņš taisnā ceļā ar visu koferi nāca uz darbu. Un 3 bija oficiālā kafijas pauze. Un pie šīm kafijas pauzēm tad arī šī villa tika mesta, apspriesta vai kā. Puķiņš bieži vien viņa izteikumi bija tā, tagad es jums pametu tādu kaulu, ko pagraust. Tā ir atkal Puķiņa ideja, ka ir nepieciešams vecrīgas makets, nevis tikai viena objekta maketiņš, vai ne? Jo tas nerāda kopumu, bet jāparāda visa vecrīga kopā, pie kam tādā veidā, lai varētu jebkurā vietā ielikt jauno objektu un pastīties, kā viņš ietilpst kopējā situācijā. Uz to laiku tas bija ļoti drosmīgs risinājums, jo viņš bija domāts arī ne tikai parādīt to esošo telpisko apbūves struktūru, bet arī viņš bija mobils. Viņš bija transformējams. Tā ideja bija tāda, ka tur varēja ievietot jebkuru jaunu objektu, kuru domā atjaunot.
tādā pat mērogā un tādā pat detalizācijā. Tas nebija domāts demonstrēšanai, tikai tas bija darba makets. Jo katrai ēkai tika risināts gan fasādes veidojums, gan arī analizēta jumta forma, vai ir iespējams veidot vēl kādas izbūves, vai augstums ir jāsamazina. Un tas bija tāds ļoti taustāms darbs. Šķiet, ka tas bija ļoti, ir vērtējums kā ļoti tāds filigrāns, arī ne tikai kā vajadzīgs, ļoti vajadzīgs paša tēmas risināšanai, bet viņš arī uzskatāms kā ļoti tāds filigrāns darbs. Visi tie izgriezumi, vai ne tādā mērogā, viss fasādes ar visām barokālām vai citu veidu detaļām. Tas bija kartons, vienkārši kartons, plāns kartons, kur līmēja daudzās kārtās, lai panāktu fasādēs telpiskumu un detalizāciju. Un tas bija smalks process. Instruments mēs izgatavojam paši. Galvenie instrumenti bija medicīnas skalpels, jo tajā laikā arī nebija tādi nazīši kā tagad. Un tā rasēšanas velci, kur mēs pārveidojam tā, lai varētu izgriezt dažādas apaļas detaļas. Vecrīgas reģenerācijas projekts ietvēra tādus 4 pamatblokus, un uzdevums bija tos risināt tieši vēsturiskajos apstākļos. Pirmais svarīgākais, protams, bija pilsētbūvnieciskā struktūra, telpiskā struktūra. Otra joma bija funkcionālā izmantošana. Pēc tā laika izpratnes Vecrīgā vajadzēja koncentrēt tādas sabiedriskas, administratīvas un katrā gadījumā tā sauktās prestižās funkcijas. Protams, trešais lielais jautājums, ļoti sarežģītais, bija transporta attīstība, gan gājēju plūsmu organizēšana un arī sabiedriskais transports un piegādes transports. Un 4. tādā jautājuma lokā bija Vecrīgas labiekārtošana. Toreiz parādījās tāds svaigs risinājums, kas tagad ļoti attīstīts. Tas ir ekspertu metode. Un tas bija tāds toreiz jauns paņēmiens, ar kuru tika vērtēta tā būs, vērtība tādām, Vecpilsētā jau visādā būve ir. Nav jau tikai izcili pieminekļi kopā. Un toreiz arī bija līdzīgi, kad izvērtētu apbūvi, bet daudz tādās plašākos aspektos. Jo, cik es atceros, projekta sastāvā bija arī tādi plāni, bija tā saucamie sanācijas plāni, kur, ja tagad mēs ceļam maksimāli augstas ēkas, tad toreiz otrādi bija doma kaut ko pazemināt, kaut ko padarīt videi draudzīgāku, atvērt tādus skaistus, varbūt ainaviski un telpiski skaistus skatus. Un tas bija augsti profesionālo arhitektu vērtējums, kas arī ieteica kaut ko. Būtiskākais, par ko ļoti daudz strīdējās un bija maz ticams, ka tas realizēts tiks, tā ir Rāds laukuma atjaunošana. Projekta doma bija, kā jau minēju, mēs necerējām, ka Rāds šai projekta ietvaros atjaunos. Vienkārši mēs rēķinājāmies ar tām iespējām un arī tiem daudz viet negatīviem uzskatiem, kad nav ko atjaunot tas, kas ir zudis. Bija meklējumi un idejas, kādā veidā atgriezt pēc iespējas tos
to vērtīgāko apbūvi, kas ļoti svarīgi bija Vecrīgai. Un rādslaukums bija tā svarīgākā. Pučiņš jau sāk strādāt tajā institūtā 70. gados, pirms tam viņš bija Rīgas pilsētas galvenais arhitekts. Protams, viņam ietekme bija, piemēram, tā Strelnieku muzeja novietne, tā bija viņam ar tālējošu mērķi un tālredzību atvirzīt drusciņu, lai Melngalnu namu varētu atjaunot tajā vietā. Pučiņa iniciatīva jau bija tā, ka atjaunot Vecrīgas sirdsvietu, tā viņš to arī definēja, vai ne? Sirdsvieta ir Rādslaukums un Melngalnu nams. Manā uztverē, tomēr šī te klonēšana vai kā saucies adarināšana, tomēr ir, viņa nerada kļūdu. Labi, jā, tas nav autentisks. Bet vai šodien Melngalnu nams? Kāpēc? Tas ir turisma un pieaugsmes objekts, un pie tam šodien es atvainojos visaugstākā līmenī liederīgi izmanto. Protams, ka Pučiņa idejas par to, kad vajag atjaunot maksimāli daudz, kā lai to saka, mēģinot to visu gan šodienas gaumē pasniegt, gan lai būtu funkcionāli liederīgs. Nevis tikai atjaunot pat par sevi un nezinu, kas būs tālāk, vai ne? Bet arī, lai tas ietilpt visā kopējā funkcijā, lai būtu arī liederīgs, vai ne? Protams, kā jebkuras arhitekta idejas. Tās vienmēr ir izraisa diskusijas, strīdus. Evolūcija bija ļoti gara, bet patiesībā tas Vecrīgas projekts joprojām ir ļoti nozīmīgs, faktiski viņš veic tādu pavērsienu, pagriezienu visā Rīgas pilsētas attīstībā. Šobrīd, esot Vecrīgā, tā ir tāda ļoti patīkama izjūta. Tā ir tik piesātināta, tāda tīkama vide, kas, tev dod emocijas, kā lasot labu grāmatu. Raksturojot tieši tā Vecrīgas reģenerācijas projekta nozīmi un to tādu arī pēctecības saglabāšanu, es gribētu citēt tieši viena no Vecrīgas reģenerācijas projekta autoriem, izcila arhitekta un vēsturnieka, tieši arhitektūras vēsturnieka Andreja Holcmaņa 2007. gadā izteikto domu, kur viņš saka, kad Vecrīgas reģenerācijas projekta pamatprincipi nevar novecot, jo tas bija pamatots ar rūpīgu Vecrīgas apbūves un pilsētbūvnieciskās attīstības izpēti.